Problēma nav naudas trūkumā, veselības un skolu sistēmā nepieciešamas reformas. Tās veikt ministru prezidents Krišjāns Kariņš uzdevis veselības ministrēju un izglītības un zinātnes ministrēju. Premjera vērtējumā izglītības un veselības joma piedzīvo līdzīgas ķibeles. Un piemērs būtu jāņem no Igaunijas. Pašvaldība dibina skolas, piestāda rēķina valstī un saka, tagad maksājiet algas. Un valsts saka, bet varbūt nevajadzēja tik daudz tās skolas un skolotājs salieciet mazāk, un tā nauda būs vairāk katram. Un pašvaldība saka, nē, bet tas taču nav populāri. Bet vai jauna sistēma nozīmē arī jaunas algas, jo tas ir tas, gan par ko mediķi, gan pedagogs sūdzās? Protams, mēs varam skatīties kaut vai izglītības sistēmā, kā budžeta pīrāga daļa. Proporcionāli pārjo, Latvija izdod tikpat, cik Igaunija. Pagājušajā gadā bija nedaudz vairāk, es nezinu, kā šogad ir. Salīdzinājumā Igaunijā skolotājiem algas ir gandrīz divreiz lielākas. Arī veselības jomā esot pierādījies, ka pašreizējā sistēma nedarbojas. Kariņš norāda, ka kopš 2018. Gada budžets veselībai un zinātnei ir dubultots, taču pacientu rindas nemazinās un arī algu pieaugums nav bijis pietiekams. Vai tas nozīmē, ka skolu un slimnīcu skaits tiks samazināts? Pagaidām ministra prezidents to nekomentē, norādot, ka uzdevis atbildīgiem ministriem meklēt jaunus risinājumus.